atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte. 40 gadus, jo 40 gadus sēdē gribētu tevā skaties spoguli par dezidē, kur es atrodos, kas vispār notiek, kāpēc es to daru. Bet tas, kad es vēl pie tualetes, tu biji aizgājis pakaļ tualetes papīra, ka bija visi doticējis, sāku tīri seju un pierādzi sēdējis mākuci, pa iet uz tualetu, tad tā saka, nu jā. Es nezinu, ko tev šādā brīdī teikt, jo es tādā situācijā nekad esmu bijis, un man uzreiz ir bļāviens. Bļāviens, zin, ka tev māma pienāk citu un pasaka, ka viņa tik bērniņa ir cik jau divi, trīs, ne, divi. Nu, es tikai tādā situācijā, kad es bijis, un es tik tikaiši apjošu, cik lielos sūdos, ja no vienas puses es iebraukus. Nu, vienkārši viss griežās iekšā. Un uzreiz tev tie kadri, kad Robertis tieši mēs divānā, visi trapulušies, tur trietā sēžam, Robertis pietījās kājās, skatās mani, es pats stāvu paldēt, jo, ka es stāvu pilnīgi bāc, viss tas, oh. Un ģirds tikai saka stāstam ierna, kad ēna, ka visi forši un blablabla. Do, pateic, jā, kad es tā vedēju būšu un tā... Mājas visi baigi atbalstot, tā tikai es saģumos. Baigi grūti. Ar katru dienu es to paliek, ar katru dienu paliek grūtāk. Atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte.